Tātad sveiki, te šoreiz Juris Kažs mazliet latviski, jo man te daži mana video podkāstu fāni, kuriem angļu valoda nav tik stipra, ir lūguši, lai es kaut ko arī uzstājas latviski. Nu, galvenais notikums pēdējās dažās dienās, protams, ir bijušas Rīgas domas vēlēšanas, kur uzvarēja attīstībā par pro tā vēlēšanu alianse ar 26% no balsīm, kas, protams, nav vairākums, bet izskatās, ka viņi tomēr Mārtiņu Staķi kā mēra kandidātu priekšgalā sastādīs sev itin stabilu vairākumu, iekļaujot gan Jauno vienotību, tā, protams, tā ir premjera partija, gan Nacionālo apvienību un Latvijas reģionu apvienību, kas ir arī kopējā sarakstā ievēlēti, un visticamāk varbūt arī Jauno konservatīvo partiju. Lai gan tur dažādos jautājumos šādai koalīcijai varbūt iekšējas pretrunas, kaut vai tas, ka Jaunā konservatīvā partija ļoti iebilst pret jebkādu, teiksim, spēļu biznesu Rīgā, izņemot varbūt tādus lielākus kazino, kas darbotos 4 un 5 zvaigžņu viesnīcās. Savukārt, Nacionālā apvienība nebūs jau tie pirmie, kas teiks, ka rīkot Praida pasākumu Rīgā būtu kaut kas labs. Tas nesadaroties kaut kādīgi ar 18. novembra Latviju vai Rīgu vai ko viņi tur ir iedomājušies. Tad redzēsim, kas tur sanāks. Visticamāk, Staķi ievēlēs par Rīgas mēru un viss ies uz priekšu. Man visinteresantākais visā šajā lietā liekas tas, ka no tiem 18 kandidātiem, kas tagad ir ievēlēti no attīstībā par un pro saraksta, vairākums šķiet, vai vismaz puse, ir no progresīviem. Un tur to vidū ir daudz jauniešu, un to vidū arī samērā tāda daudzveidība. Jā, tur ir gan krievu izcelsmes cilvēki, gan jaunieši. Un tas man liekas ilgtermiņā interesanta parādība, ka progresīvie tagad ir, kā saka, ielikuši vismaz vienu kāju Rīgas, teiksim, pārvaldības sistēmā, kur darbs būs ļoti grūts, jo ir tagad jāsavāc viss tas ārprāts, kas ir sastrādāts 10 gadu saskaņas un gods kalpot Rīgas valdīšanas laikā. Ārkārtīga korupcija, nejēdzības, visvisādi konsultanti tur ir pieņemti. Tie, protams, man liekas, atlaikā ir padzīti, bet vienalga Rīgas satiksmes problēmas, kas ir principā melnais caurums, kas ir norijis milzīgi daudz, 10 miljonu eiro gadā, teiksim, subsidējot šo pasākumu, subsidējot arī korumpantus, kas barojās no kukuļņemšanas 270 miljonu eiro vērtā iepirkumā, kur viss tramvajs, jaunos tramvajs, trolejbuss un tam līdzīgi cerēja iegūt. Un tas ir tā. Bet, ko es uzskatu par interesantu parādību, tas, ka tagad varēs beidzot progresīvi arī uznākt uz nacionālās skatos, teiksim. 2022. gadā, ja nemaldos, būs nākamās saimas vēlēšanas, un viņi varēs varbūt arī iegūt pienācīgu skaitu vietu saimā, ja šajā Rīgas pārvaldīšanas laikā nu, nenotiks kaut kādas, teiksim, drāmas, vai ne, un jācer, ka tā nebūs. Progresīvie ir, kā es teicu, daudzveidīga, patiesi sociāldemokrātiska partija, un viņi nav ne kaut kādi totalitāri marksisti, kā, vai kas te, ko te visvisādi
ultralabējie Twitteristi mēģina viņus raksturot, ka viņi tas pats kā Antifa, vai ka viņi tas pats kā Black Lives Matter, vai nezinu, sazinu ko. Vienā ziņā šāda normālas, eiropējiskas, sociāldemokrātiski kreisas partijas demonizācija ir laba pazīme. Ir pazīme, ka cilvēki, teiksim, sāk redzēt, ka viņi tuvojās varai. Un tie, kas vai nu pilnībā neko nesajēdz par sociāldemokrātiju vai tiem, no kuriem no tās ir bailes, ir satraukti. Tie ir tādi cilvēki, kuri nesaprot, ka var dzīvot, piemēram, kā Skandināvijā ar progresīviem nodokļiem, ar labu veselības aprūpi, ar nu, teiksim, ar nodokļu apmaksātu, es neteikšu bezmaksas, jo tas ir nonsens, ar nodokļu apmaksātu labu augstāko izglītību un visu pārējo, ko mēs redzam modernās Eiropas sociāldemokrātijās, kurās arī spēcīga tirgus ekonomika, viens no stiprākiem, kā saka, startup, teiksim, tādām platformām ir tieši Zviedrijā startupi un jaunu uzņēmumi un radošums tur zeļ un plaukst sociāldemokrātiskā iekārtā, kas jau pastāv jau 70 vai 80 gadus Zviedrijā. Tas ir tā, tas ir, ko es saredzu, tas interesantais šajās vēlēšanās. Tad Rīgā tagad bija ļembasts pie tā sauktā Marsa parka, vai Marsa, kas tur vēl kāda velo trase, vai kas, nu, kaut kā tāda nolaista vieta, bet kurā bija sauguši lieli skaisti koki. Tos tagad visus nogāza un izraisīja tur tādas minimālas konflikts ar cilvēkiem, kas pret to protestēja. Un viss tas ir tādēļ, lai tur varētu, kā saka, valsts drošības dienesta jaunu ēku celt. Nu, varbūt viņiem vajag jaunu ēku, varbūt drošībniekiem jāatrodās tādā vietā, kur viņi paši jūtās droši no visādām ārējām ietekmēm un kiberuzbrukumiem un tam līdzīgi, bet vai tas, ka jāatņem atkal koki, jāatņem atkal kaut kāds zaļš pleķis Rīgai, vai tas ir pareizais pieeja un vieta, to es nezinu. Jo drošības dienests, viņš jau nav tādi, kā viņi nav policija, viņi nav tādi, kuriem ir jābūt izkaisītiem pa visu Rīgu ar kaut kādiem iecirkņiem, kur var, teiksim, reaģēt ātri uz kaut kādiem notikumiem un aizbraukt un ķert, teiksim, zagļus laupītājus un huligānus. Viņu uzdevumi, man liekas, nav tādi, un viņi varētu atrasties jebkurā vietā Rīgā. Viņi varētu būt ārpus Rīgas, ir tāda tendence daudzās valstīs, piemēram, kaut vai Skandināvijā, decentralizēt visu šito te valsts pārvaldi un izmētāt viņu pa dažādām vietām. Nu, cik tas labi strādā Skandināvijā vai nē, vai Zviedrijā, par to var debatēt, bet kāpēc nē? Un kāpēc tieši tanī parkā, kur bija jau ilgāku laiku pilsoņu iniciatīva, ka tur vajadzētu šo nolaisto vietu attīstīt par kaut ko skaistu un zaļu. Un redzēsim, ko Rīgas jaunais mērs un jaunā pārvalde varēs šajā lietā darīt. Varbūt diez ko, jo tas jau ir it kā valdības lēmums, ka tur šito te drošībnieku būdu tagad cels. Tā, nu citādi rudens beidzies. Ja vasara beigusies, rudens klāt, pareizāk sakot, un šodien arī pirmā skolas diena, es, protams, atceros, tas bija ļoti sen, jau kaut kādi vairāk, nu, te jau 20 gadi, kad es vienu pirmklasnieku vedu uz skolu, vai ne, tad, kad mani divi vecākie dēli sāk iet skolā, tas bija Zviedrijā, un tur viss šitās tajā 1. septembra rituāli. Nenotika, tur bija šādas tādas citas tradīcijas, bet nu, tas viss ir itin sen. Varu tikai novēlēt veiksmi visiem, kas ir sākuši savas gaitas skolu un izglītības sistēmā, un vēlu viņiem veiksmi, vēlu viņiem mācīties un baudīt mācīšanos, baudīt zinību apgūšanas prieku.
pie progresīviem un radošiem skolotājiem. Un domāju, ka tādi mums arī ar laiku ir jau uzradušies un radīsies. Labi, tas apmēram viss, ko es varu pateikt savai latviešu auditorijai. Tātad te Juris Kaža, sēžot savā Rīgas dzīvoklī, šo un to pārspriež par lietām Latvijā.